Re, viss ēters ir te! 6. maijs, un tieši šodien Latvijas Universitātes akadēmiskā centra zinātņu mājā pulcēsies 11. un 12. klašu skolēni, lai ieklausītos ekspertu padomās, ko noteikti ņemt vērā kārtojot centralizētos eksāmenus. Jā, ne tikai klātienē arī attālināti pasākums notiks, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas Universitātes skaitliskās modelēšanas institūta pētnieks doktorants Ģirds Zāģers. Labrīt! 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 Latvijas Universitātes un Valsts izglītības un satura centra ekspertā tad ir gatavi tiešām sniegt savus padomus vidusskolāniem. Ko šie padomi tā vispārīgi ietvers sevī? Kā tad vislabāk tiem sagatavoties šiem centralizētiem eksāmeniem? Vai vispār ir tāda viena formula, kā tad labāk gatavoties vidusskolāniem? Vienas formulas nav, tāpēc arī pasākumā katram eksānam ir savs speciālists, kas nāks un pastāstīs, kā to darīt. Katram eksānam ir nedaudz savu specifika. Bet domāju, ka ir lietas arī, kas pārklājās starp dažādiem speciālistiem, bet tad katrs varbūt uzsver savu lietu, un to tad arī pasākumā skolēni varēs iegūt. Varbūt varat minēt kādas biežākās kļūdas, ko vidusskola beidzēja pieļauj, gatavojoties eksāmeniem? Manuprāt, tas ir saistīts visvairāk ar uzmanīgu tekstu izlasīšanu. Ir visādi smalkumi pieminēt, ko it kā skolēns zina atbildi, bet piemirst paskaidrot vai atbildēt pilnībā, un tās ir tās vietas, kur eksāmenos es biežāk var pazaudēt dažus punktus, kaut īstenībā viņi skolēnam pienāktos, un arī es personīgi tad šodien vēlāk pasākumā tieši šo uzsvēršu, ka vajag būt ļoti rūpīgiem ar to, kas ir prasīts eksāmenā. Jāteica, ka šis pasākums notiek jau 5. gadu, bet šogad īpaši ar to, ka pirmo reizi arī 11. klašu skolēnu var piedalīties šajā pasākumā, un tad sanāk, ka faktiski jau ar to, droši vien jau ar pašu pirmo klasu, droši vien mēs sākam gatavoties, bet tad mēs vēl par to nedomājam, bet droši vien, ka 11. klasai faktiski ir jau tas aizsākums, ka noteikti jau to pareizo, neteiksim vienu formulu, bet tos pareizos aizmeņus, kā gatavoties, jau var ielikt arī 11. klasē. Noteikti. Te ir vērts atzīmēt, ka tagad, kad ir pamainījusies eksāmenu sistēma, ir eksāmeni, kas jākārto pēc 11. klases, līdz ar to šiem skolēniem tas ir jau tagad. Viņi izjūta mandrāžu jau šobrīd, un ir vēl 12. kas pēc vecās sistēmas kārto eksāmenus tad. Bet jā, protams, nav vērts par to domāt tikai maija mēnesī, ir jāsāk gatavoties jau no pirmās klasītes un jāmācās godīgi, lai pēc tam ir viegli nokārtot. Jā, tā mandrāža, kā jūs minējāt, traka lieta, un daži ar to mēģina cīnīties špikaršu sagatavojot. To arī stāstīsiet, kā darīt? Ne, tas man nav brīva. To nē. To nē, bet noteikti jūs dosiet padomus fizikā, kā gatavoties konkrēti fizikas eksāmeniem. Kas tad ir tas no jūsu puses, ko jūs labprāt teikt šiem skolēniem? Atceroties, kā es pats kārtoju eksāmenu, man likās, ka ir ļoti jāmācās viela. Viss jāatkārto, viss jāzina, jāiet ar pilnu galvu, lai pēc tam es varu izlikt maksimumu ārā. Bet patiesībā man šķiet, tas nav veiksmīgākais veids, kā gatavoties. Man šķiet, ir vērtīgāk paskatīties, kā eksāmenis tiek vērtēts, ko man šķiet pārāk bieži nepiemina. Es noteikti uzsveru to, ka ir vērts paskatīties iepriekšējā gadā risinājums un kritērijus, ko tad vērtētāji meklē, lai saprastu, uz ko tad fokusēties nākamajā gadā atbildot. Jo vairāk ir jāuzmanās tiešām tajā manierē, kā tā atbilde ir sniegta, ne tik ļoti varbūt paša atbilde, jo tā, kā es minēju, var pazaudēt punktiņus, un man šeit ir vērts paskatīties, uz ko fokusēties, lai zinātu, kā tos uzdevumus pildīt labāk. Pat labāk, starp citu, arī noris diskusijas par to, ka varbūt būtu jāievieš obligāts fizikas eksāmens. Kāda ir jūsu nostāja šajā jautājumā? Jā, un tas ir sarežģīts jautājums. Ļoti daudz dažādu viedokļu par to, kā būtu jārīkojās. Man personīgi šķiet tā, ka mūsdienu pasaulē, kurā mēs dzīvojam, pašlaik ir ārkārtīgi svarīgāk nekā līdz šim eksaktā domāšana, kas ietver kaut kādu matemātikas prasmi un spēju interpretēt datus. Data tagad parādās uz katru stūru. Mēs arī pēdējos gados esam redzējuši, ka ļoti daudz sabiedrībā svarīgi lēmumi tiek balstīti datos. Un man šķiet, ka mūsdienu pasaulē ir ļoti svarīgi spēt šo saprast ar tādu dabuzinātnisku piegājienu vairāk nekā līdz šim. No tā aspekta man šķiet tiešām svarīgi, ka katrs kārtīgi mācītos šos priekšmetus, un tādā veidā es redzu eksāmenu kā veidu, kā motivēt to darīt. No otras puses, protams, var teikt, ka matemātikas eksāmenis jau kādu laiku ir obligāts, bet tas nebūtu nav radījis mīlestību pret matemātiku. Bet disciplīna noteikti gan ir. Disciplīna, jā, tas ir tieši tā disciplīna, un man šeit tas dod arī ziņu, ka mēs kā valsts uzskatām, ka šie dabuzinātniskie priekšmeti ir svarīgi, un man šeit, ka tā ir ziņa, ko būtu vērts nokomunicēt. Arī tad, ja nepārāk iet pie sirds, vai ne? Tiemžēl. Jā, starp citu, jūs doktorants, bet sakiet, vai jums ir izdevies novērot, kādas pat labāk vispār ir vidusskolas beidzēju fizikas zināšanas? Kādā līmenī? Kā lai saka, fizikas skolas beidzēju zināšanas vienmēr ir vidējas.
jo ir vidējais bērns, kas beidz. Nu, protams, varētu gribēt vairāk un labāk. Nevelti mums ir inženieru trūkums visur un runā par to, ka mums ļoti vajadzīgi cilvēki, kas māk dabaszinātniski spriest, tā skaitā fiziķi. Bet nu, tā ir globāla problēma, ko kaut kā nedz ar eksāmenu, nedz pat ar padomiem eksāmenam vien var risināt. Tā kā vienmēr var gribēt vairāk un zināms, ka darbdevējiem trūkst šo speciālistu, bet nu, tas ir tāds, kā ir, tā ir, un mēs varam strādāt pamazām pie tā, lai uzlabotu šo rezultātu. Jaunais mācības saturs kompetenču izglītība. Vai jūs redzat, ka tur notiks uzlabojumi šajā jomā, vai šobrīd par to vēl ir par agru spriest? Manuprāt, pašlaik ir par agru spriest, jo viens ir kompetenču pieejā ieceptās idejas, nākamais ir, kā viņas nonāks līdz visiem skolēniem. Nu, beigās tas tomēr, manuprāt, ir stāsts par skolotājiem, kas strādā ar konkrētajiem skolēniem. Un, nu, jāvērš uzmanību ir uz kvalitatīvu pedagogu sagatavošanu, tas būs galvenais. Globālās reformas nāk un iet, bet galvenais ir tas pedagogs, kas stāv klases priekšā un vada skolēnus un apmāca viņus. Jauni jautājums, protams, aktuāls arī par to, kas notiek pēc skolas, tātad kas notiek ar šiem cilvēkiem, vai ir šīs nepieciešamās fizikas, arī citu eksakto priekšmetu zināšanas. Un tas ir jautājums par to, ka, nu, jūs minējāt, ja inženieri pietrūks mūsu valstī, nu, kas vēl noteikti tās trīs profesijas, kur bez eksaktajiem priekšmetiem nu, nekād nevarēs iztikt ar labām zināšanām? Nu, bez inženieriem, kas strādā konkrētus tādus, varbūt jau tādus specifiskus darbus, tehniskus, vispār, nu, tad globālāk ir ļoti daudz nepieciešama cilvēku, kas māk rēķināt vispār. Tad kaut kādas prognozes izdarīt, tas ir aktuāli gan baņķieriem, gan varbūt arī apdrošināšanas uzņēmumos un tam līdzīgi. Tur visur par spīti tam, ka it kā prasītos, varbūt, teiksim, nu, baņķierim vajadzētu būt ekonomistam, reizēm tā nav. Es redzu arī, ka cilvēki ar matemātikas un pat fizikas fonu dodas tur strādāt, jo ir nepieciešams cilvēks, kas nu, saprot šo skaitļu pasauli, ja tā varētu teikt. Un, nu, tas klāsts ir diezgan plašs un ar šo kaut kādu dabaszinātnisko domāšanu var darīt daudz vairāk nekā šo teiksim, fiziķi šauro līniju, kas liktu domāt, jābūt zinātniekam. Nav obligāti diezgan daudz ko citu arī tā. Jā, nu un starp citu tur arī labs vidējais atalgojums ir. Bez šaubām. Šajās nozarēs. Tas arī ir būtiski.